Re, viss ēters ir te! Atkārtējās situācijas rīkojums paredz, ka līdz 7. novembrim ģimenes ārstiem, kuri ir līguma attiecībās ar Nacionālo veselības dienestu, vajadzēs sazināties ar pacientu sarakstā reģistrētajiem pret COVID-19 nevakcinētiem pacientiem vecumā no 60 gadiem ar mērķi aicināt pacientus līdz 14. novembrim sākt vakcināciju. Vai tas ir reāli to izdarīt? Kādi papildu spēki nepieciešami un cik atsaucīgi ir līdz šim uzzināties seniori? Par to šorīt mēs vairāk vecāsim Latvijas lauku ģimenes ārstu asociācijas vadītāja Līgai Kozlovskai. Labrīt. Labrīt. Labrīt, labrīt. Jā, nu mēs, diemžēl, dzīvojam sarežģītos pandēmijas apstākļos. Šobrīd mēs redzam, kas notiek ar saslimstības pieaugumu mūsu valstī. Mēs redzam, ka stacionēto pacientu skaits Latvijas slimnīcās ir strauji pietuvojies 1500 pacientiem, kas iepriekš bija tāda mūsu spēku spēju robeža. Nu nāksies šīs spējas vēl sakopot. Sakiet, lūdzu, kā jums ar spēkiem, kā ģimenes ārstiem reģionos šobrīd ar spēkiem strādāt, darīt savus ikdienas darbus un nu, to, kas parasti ir jādara? Jā, labrīt visiem. Nu, ģimenes ārsti, tāpat kā arī pārējie mediķi stacionāros, patreiz ir ļoti pārslogoti. Jo, ja patreiz ar smagajiem pacientiem pašreiz mūsu stacionāru mediķi darbojas apmēram 10% apmērā no visiem smagajiem, tā ar tiem 90% mums ģimenes ārstiem un mūsu komandas locekļiem jātiek galā. Un tā neapšaubāma ir ļoti liela pārslodze, jo pa vidu jau mums tiešām nav jau tikai COVID pacienti. Manā praksē katru dienu ir apmēram 40-50 COVID pacienti, kontaktpersonas vairākās 100, un visi ir jāapzvana, un visi jākonsultē, visiem ir jādod padomi. Un tai pašā laikā mūsu praksē praktiski visu, nu jāsaka, jau vairākā pusgada notiek arī intensīvi, izņemot varbūt vasaras mēnešus, vieglāk arī nedaudz, bet vakcinācija pret covidu. Un seniori ir viena no tām prioritāšu grupām, kuriem mēs pievēršam īpašu uzmanību. Teikšu gan kādēļ patreizējais, jāsaka, gan veselības ministrijas, gan ministru kabineta, nu, jāsaka, šis likums savā veidā mums uzliek gan no vienas puses pienākumu, apzināt seniorus un aicināt uz vakcinācijas. Es diemžēl jāsaka, ka tas ir diezgan novēlots, nu, jāsaka, likumdošanas akcijo tieši patreiz ir sezona. Sezona arī ar ļoti daudzām citām vīrusu infekcijas slimībām, nerunājot par to, ka mums patreiz arī paralēli ir jāpotē pret gripu arī visi seniori un kroniskie pacienti un bērni noteiktajā vecumā un ar kroniskām slimībām. Tā kā īstenībā tātad es vispār to slodzi nevaru pat izstāstīt. Mums strādā kā skudriņas visa komanda. Un tai pašā laikā mums jāievēro arī visi epidrošības noteikumi. Tas nozīmē, ka vairāk kā 50% no visām konsultācijām, tās ir 50-40, ir attālināti veicamas. Un tā ir ļoti smaga psiholoģiska slodze, jo tas ir bieži jādara ļoti vēlas jau vakara stundās, arī sestdienās, svētdienās. Tādēļ es nezinu, vai šo aicinājumu mēs varēsim izpildīt līdz tam neaicinājumu, bet šo likumu jāsaka savā veidā līdz 7. novembrim, jo mums vienkārši trūkst patreiz ģimenes ārsta komandā papildu spēku. Iepriekš starp citu par to, ka ir vajadzīgi papildu spēku, jūs esat runājusi daudzkārt. Arī citi ārsti ir par to runājuši daudzkārt, jo īpaši, ka, lai to vakcināciju īstenotu, lai arī apzvanītu pacientus ģimenes ārstiem, tiešām vajag trešo māsiņu. Kas tur šobrīd notiek? Tad var dabūt vēl vienu māsu? Finansējums tam ir? Nav, jo no valsts puses visu laiku tiek runāts par to, ka COVID apkarošanai finansējums ir visam, ko vajag un ne uz ko netiek taupīts. Jā, nu mēs esam jau tiešām jau gandrīz tagad vairākā gadu lauku ģimenes ārstu asociācija aicinājuši izskatīt veselības ministriju, ministru kabinetu, mūsu komandas paplašināšanu. Tas nozīmē ar trešo valsts apmaksāto māsu, kas mums būtu ļoti liels palīgs vismaz tajās lielajās praksēs, kur šī vakcinācija notiek visstraujāk. Tai pašā laikā es gribu teikt, ka nu, nevaru, jāsaka, arī noliegt, ka mums ir ar veselības ministriju ļoti regulāras sarunas abām asociācijām. Mēs katru nedēļu jau gandrīz gada garumā tiekamies,
taču rezultāts nu, pagaidām ir daļējs. Ko nozīmē daļējs? Tas nozīmē, ka nu, vismaz mēs esam panākuši, ka ģimenes ārstiem tātad šodien būs apstiprinājums veselības ministrijā rīkojums par pandēmijas piemaksām 100% apmērā ģimenes ārstiem no 1. Oktobra līdz 31. Decembrim. Nu, un arī manipulācijas apmaksa par vakcināciju, diemžēl, ir panākta, saproti, no 1. Oktobra, jo 2. Novembrī būs šī ministra sēde par vakcinācijas šīs manipulācijas tādu kā palielinājumu, lai šo vakcināciju sevišķi senioriem nu, veicinātu tātad, bet tikai 2. Novembrī. Un arī aptveres maksājums par visu gadu tām ģimenes ārstu praksēm, kuras vakcinē jau no 1. Janvāra, tām tikai būs paredzēts no 1. Oktobra šis, nu, jāsaka, likumdošanas akts. Tā kā par trešo māsu mums ir iesāktas sarunas, un man ir savā veidā arī prieks, ka tās ir tādā augstā līmenī ar premjeru notikušas 2. Septembrī, un ir tāds solījums, nu, es ceru, ka varbūt tas rezultēsies, jo mēs neliksimies mierā, ka ja būs valstī šī revakcinācija vai trešā balss deva vai 2. Uz Jansenu, tādā gadījumā ir iespējama šī trešā apmaksātā valsts māsa. Patreiz mums jāiztiek ar tiem resursiem, kas mums ir, un tā ir vakcinācijas papildus kabineti, tie ir izbraukuma brigādes, tie tās ir vakcinācijas centri, un tie ir arī, nu jāsaka, piemēram, mobīlie autoveikali, sadarbības prakses, tātad, un pašvaldības pats par sevi, jā, pašvaldības patreiz arī sāk iesaistīties atbalstā, un vismaz, nu, mums ir sarunas par to, ka tiks sarunāti sociālie darbinieki, kas varēs palīdzēt uzrunāt seniorus vakcinēties. Pašvaldības labprāt iesaistās? Ļoti atsaucīgas ir par sociālajiem darbiniekiem? Pašreiz es teikšu, ka gana atsaucīgi, tikai man liekas, ka viņi vēl īsti nezin, kā to darīt, jā. Ja? Jo ir jābūt šim plānam, tas nozīmē, kas kādus cilvēkus uzrunās. Un es no mūsu asociācijas ir priekšlikums, ka sociālajiem darbiniekiem pirmām kārtām būtu jāuzrunā paliatīvās aprūpes pacienti. Tos, ko viņi paši labi zina, tie pirmās grupas invalīdi, citreiz otrās grupas, kuriem ir nepieciešama mājas aprūpe arī no sociālā dienesta puses. Un tas jau būtu ļoti arī liels atspaids, ja viņi šīm mobilajām brigādēm varētu, nu jāsaka, novirzīt šos pacientus, jo mēs visus nevaram apsekot mājās, jo viņi, šie pacienti ļoti bieži ir dezinformācijas upuri, diemžēl arī no saviem tuviniekiem, kas neaicina savas vecākās mammītes un tētus vakcinēties. Un mums ir ļoti liels pārliecināšanas darbs par vakcinācijas nepieciešamību. Jo tieši šie pacienti ir tie riska grupa, kas pirmie saslimst un ļoti smagi saslimst un arī nomirst. Jā, tādu paliek arvien vairāk un vairāk. Jā, sapcīti, jūs pirmie to jautājumu. Tā teikt, premjeru solīto par šo papildu apmaksāto trešo māsu. Mēs noteikti varēsim pajautāt viņam rītā. Rītā viņš būs pie mums sarunā. Bet jūs pieminējat arī vakcinācijas aptveri. Mēs, protams, šobrīd redzam, ka valstī neliels kāpums vakcinācijas aptverē ir. Sakiet, nu jūs pati esat ģimenes ārsts, sakiet, kā ir jūsu ģimenes ārstu praksē, cik jums ir daudz klientu un procentuāli, cik daudz no tiem klientiem ir savakcinēti pret COVID-19, protams, tie, kuri šobrīd var vakcinēties, tie ir vecumā virs 20 gadiem. Manā praksē ir apmēram 2600 reģistrētie pacienti. Mums vakcinācija paralēli katru dienu notiek 20, maksimāli līdz 40 pacienti dienā. Vairāk vienkārši mēs to fiziski nespējam. Kā jau es teicu, paralēli notiek arī ģimenes ārsta darbs. Un es gribu teikt, no apmēram man ir 1800 pacienti vakcinēti. Es gan teikšu, ka tie nav tikai seniori. Kā jau es teicu, likumdošanas patreiz ir paralēlā likumdošana, kas paredz vakcinēt noteiktās profesijas obligātā kārtā. Un patreiz ir ļoti daudz pacientu, kas nāk, lai līdz 15. novembrim varētu savakcinēties un lai varētu turpināt darbu.
Bet patiesību sakot, šī gadījumā motivācija varētu būt vienalga kāda. Diemžēl šie likumi bija jāpieņem ātrāk, mēs nepiedzīvotu šo pandēmijas vilni. Bet nu kā ir, tā ir labāk tā nekā vispār nekā. Bet es jau teicu, tādēļ mums ir jāvakcinē gan seniori. Mēs, piemēram, man rinda ir katru dienu manai komandai pierakstīta pusotru nedēļu uz priekšu. Katru dienu ir šie 20 līdz 40 pacienti. Tā kā es varu pateikt milzīgu paldies savām māsiņām, ārstu palīgiem un rezidentiem. Jā, es gribu teikt, ka šajā procesā ļoti iesaistās arī rezidenti. Jo gan COVID pacientu apzvanīšanā, gan padomu došanā, gan vispār arī mājas vizīšu apmeklēšanā, es teikšu, milzīgs viņiem paldies. Darba pilnas rokas, tas ir viennozīmīgi, bet sakiet, lūdzu, vēl viens būtisks jautājums. Arvien vairāk parādās publiski arī informācija par to, ka palielinoties COVID pacientu skaitam, arvien vairāk gultas vietas, protams, tiek aizņemtas slimnīcās, jo daudz slimo smagi, un tas nozīmē, ka arvien vairāk tiek, tā teikt, nogriezti plānveida pakalpojumi cilvēkiem ar citām saslimšanām, visdažādākajām. Visticamāk, tas tālākā vai īsākā laika periodā varētu novest arī pie vēl dažādu citu slimību sāsinājumiem, un tad jau ģimenes ārstiem vēl vairāk darba iznāks. Jā, noteikti piekrītu. Pagaidām gan manā praksē ir tā, ka mēs neatsakam nevienu, piemēram, ambulatoro pieņemšanu un kroniskiem pacientiem vai pacientiem ar skrīningiem uz vēža agrīno diagnostiku. Mēs to darām, cik varam, bet noteikti nākotnē tas tā būs, jo arī šie trīs pandēmijas mēneši ārkārtas stāvokļa ietvaros būs ļoti smagi attiecībā uz visiem tiem pacientiem, kuriem vajadzējušos plānveida pakalpojumus. Primārajā līmenī mēs jau varam izdarīt, bet arī varam tikai tik, cik varam, jo... Nu kā jau es teicu, ka mēs nevaram krūts skrīningam, jāsaka, šos izmeklējumus veikt. Mēs varam veikt tikai, nu, piemēram, es kā dzemdes kakla vēža pārbaudi, ja, zarnu vēža skrīningus praksē. Bet kā jau es teicu, tas ir ļoti smags darbs paralēli vakcinācijas darbam. Un noteikti tas, diemžēl, vēlāk rezultēsies arī ar dažādu hronisko un arī onkoloģisko un kardioloģisko pacientu pieaugumu. Kozlovskas kundze, sarunas noslēgumā vēlos jums pavisam īsi vēl jautāt. Ārsti, kuri strādā slimnīcās, uzsver daudz un daudzreiz vairums viņu pacientu, jo īpaši smago pacientu, ir nevakcinēti. Katru dienu, kad ienāk jaunā informācija par to, cik ir inficēti, mēs redzam, ka pozitīvi notestējušies ir nu, diezgan daudz vakcinēti cilvēki. Bet sakiet, lūdzu, no tā, ko jūs redzat jūsu praksē, no tiem cilvēkiem, kas slimo ar COVID, slimo mājās, ārstējās mājās, kā tur tā proporcija dalās vakcinēti, nevakcinēti? Nu, apmēram tā pat varbūt nedaudz pat vairāk nevakcinēti slimo noteikti. Nu, es teikšu tā 4/5, ja ne vairāk. Jo nu, 1/5 tie, kas mums mājās ārstējās arī, ja ir savakcinējušies, no tiem mēs praktiski gandrīz nu 99% tiekam galā. Bet tie, kas ir nevakcinēti un tie, kas atliek, un diemžēl ir nepārtraukti tādi pacienti, kas ir atlikuši un vakcināciju, un arī kas strādā nopietnās darba vietās ar ļoti biežiem kontaktiem ar saviem cilvēkiem, tajos pašos tomēr sacos, jo projām ir kāds pacients, kas ir atlicis, vai arī mediķis, un viņi saslimst, jā, un nerunāt par skolotājiem. Man ik pa laikam un pagājušo nedēļas nogalēs, kad saņēmu kārtējo ziņu, nu, ka pacienti ir komā pavadījusi vairāk pāris nedēļas un vīrusi smagi reanimācijas nodeļā. Un tādu mums ir katru, jāsaka, pārdienu, katru. Un šie pacienti mēģina ar ģimenes ārstu sazvanīties, jo mēs esam uzticības personas. Tad, kad viņi vairs nevar sazvanīties, viņi raksta mums īziņas un tad pēkšņi pārtrūks sakari. Un tad jau viņi vairs nevar runāt. Ja? Tādēļ es nenovēlu nevienam nokļūt šādā situācijā. Un arī tie, kas saslimst mājās un viņi visu laiku baidās, kāda būs viņu šī slimības gaita, mēs jau arī to nezinām.
jo jebkurā mirklī 7., 8., 9., 10. dienā šis stāvoklis pacientam sevišķi, ja ir kroniskā paci slimībā apakšā vai seniors, šī slimības gaita jebkurā gadījumā var ļoti, ļoti smagi beigties ar smagu plaušu karsoni, smagu pamatā plaušu bojājumu un reanimāciju un nāvi. Tā kā nevienam to nenovēlu. Jūsu teiktais kārtējo reizi izgaismot to, cik svarīgi ir vakcinēties. Paldies par sarunu šorīt. Paldies ģimenes ārstiem, paldies ārstu rezidentiem, ārstu palīgiem par darbu šajā laikā. Paldies. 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 Šeitā mēs sanājāmies Latvijas lauku ģimenes ārstu asociācijas vadītāju Līgu Kozlovu.